Jānis Ziedoniņš augustais likums - saka, 113. Ir jāpieprasina, ka melnās, skumrielos, bet tad atjāja kāds baltā, un tas bija īstais. Ķēniņa meita deva viņam savu roku, Ķēniņš valsti, un visu zemi pārņēma laime, abas galas sāla - un reibinoša. Es klausos šai laimīgās pasakās. Un man paliek tā gaiša un viegli, jo es viņām ticu tāpat kā saulei vasarā. Bet atgadās arī stāsti, no kuriem naktis paliek garas, un acis piekrīt uz rīta pusi. Manā prātā nāk pasaka par sirdi, ko pameta jauneklis kādā kalnā, nežēlīgi savus krūtis pāršķeldams. Viņa pieder tiem laikiem, kad visās valstīs vēl bija karaļi, ministri un princeses. Un sākās tā. Karalija pilsēta stāvēja zemes vidū, dārzi bija ap to, un ceļš no turienes gāja uz visām debesu pusēm. Viņa aizved līdzi lieliem mežiem, kas zaļoja ap valsti un aiztniedzās citas zemes un citi ļaudis. Kā jau tam visam patiesībā jābūt? Bet mežos dzīvoja daudz putnu un skaistu zvēru. Medību troksnis tur skanēja caurām dienām. Un aptlūsa tikai vakaros. Pats karalis ar pavadoņiem bieži ieradās viņos, lai atvēldzētu prātu pēc valdīšanas grūtībām un mācītos pazīt meža zvērus tāpat, kā viņš pazina savus pavalstniekus. Bet arī, lai būtu liels tas šaujot, vingrināties karavīdā, jo tā ir īpašība, kuras nevienam valdniekam nevar būt par daudz. Kad tuvojās princeses kāzu diena, viņš ar visiem galveniekiem devās atkal mežos, lai samedītu dzīvu grūžus, stūrnus un meža gaļus. Jau dienām ilgi viņi kavējās tur, un princesa ar biedriem nevarēja vien tos sagaidīt. Reizes malda, tā saucamā karaļa meitu, un pacēlās kalnā, kas nebija tālu aiz pils gārziem, lai vērotu. Vai neatgriežas mednieki, bet katru reizi tā pārnāca, nekā neredzējusi. Taču kalns bija pietiekoši augsts, lai viņā biežāk gribētos uzsākt, un arī tad, ja nekā nebūtu ko saredzēt.